Nedēļas nogalē mūzikas telpā Factory and Nice Place norisinājās Latvijas hip-hopa mākslinieku sacensības. Reperu paveikto vērtēju un uzvarētājs izvēlējās publika, bet reperu un DJ meistarību tad piedzīvo arī mūsu kolēģis Andris Gross. Hip-hops ir gan kultūra, gan mūzikas žanrs. Dominējošās vērtības un idejas, kuras raksturo hip-hopu, ir protests pret esošo kārtību, patiesums pret sevi un citiem, kā arī savstarpēja vienotība un saprašanās. Ir neliela atšķirība starp reperi un MC. Reperis vienkārši raksta tekstus un repo, bet MC's arī iekustina publiku. Pantu cīņās galvenais ir būt par veiksmīgu MC, uzvarētāju nosaka publika. Šis pasākums ir tieši domāts tā, lai publika izvērtētu reperu prasmes uz metaforām, saturu, vārdu plūsmu un dažādām modziņām, kas piesaista cilvēkus. Vidējais dalībnieku vecums ir no 18 līdz 25 gadiem. Šī vakar tēma ir, kas es esmu. Savā tekstā es tā kā uzsveru to, ka mēs mēdzam teikt, ka, piemēram, es varu kādam pajautāt, kas tu esi, cilvēks var atbildēt, es esmu, piemēram, sētnieks. Piemēram. Bet tas jau neraksturo to dziļāko patiesību, ko tas cilvēks, kas viņš patiesībā ir. Var būt nabaks bez graša kabatā, kurš vienmēr iekrīt dzīves izliktajās lamatās, bet tas jau neparādīs patieso būtību. Šajā vecumā cilvēki vēlas protestēt pret sabiedrību, meklē atbildes uz sev svarīgiem jautājumiem, izzina sevi un vēlas dalīties savos pārdzīvojumos. Protests, kurš notiek reizēm ir vairāk manī pašā, un es protestēju pats pret kaut kādiem saviem priekšstatiem. Interesanti, ka Latvijā blakus dziedošajām ģimenēm veidojas arī repojošās ģimenes. Es dzīvoju ar vīru, kurš ir hip-hop izpildītājs, reperis, un man tas arī ļoti pavēl pašu. Vienkārši, ka es dzīvoju ar tādu cilvēku kopā. Es vienkārši taisu bītus, un reizēm vīram esmu bekvokālā, kas ir bīts. Tā ir vienkārši skaista plūstoša mūzika. Andris Gross, Edgars Bite, Latvijas televīzija. Hip-hops ir dzīvs!